Sveiki! Vai kāds ir redzējis manas kurpes? Tās, kas tev ir kājās? Paskat! Paldies! Tie ir jauni krītiņi! Kindi Kids, Kindi nometne! Bērni, šodien ir nometnes diena. Mums jāpaveic daži sagatavošanās darbi un tad būsim gatavi. Kurš man piebiedrosies? Mēs! Es kaut ko aizmirsu. Neiztīrīju zobus. Mutes higiēna ir ļoti svarīga. Tūlīt būšu atpakaļ. Lieliski! Tagad mums jānopērk dažas lietas nometnē. Jūs būsiet pircējas un es būšu pārdevēja. Ņemiet monētas, varat ar tām maksāt. Man ir tikai divas. Virtulīte nopērc ievārījumu un smūtījus. Labi. Atkārtošu to trīs reizes, lai atcerētos ievārījums un smūtī. Ievārījums un smūtī, ievārījums un smūtī. Jā, varavīksne Keita vari nopirkt pūciņas un sulu. Jā, izdomāšu pantiņu. Sula un pūciņas ir ļoti, ļoti saldas. Tās mani padara tik priecīgu, ka es varētu dejot uz ielas. Zefīrīt atnes spilvenus un zemenes. Labi. Domāju, ka varēšu to atcerēties, lai gan man nav nekādu atmiņas triku. Tas maksās vienu monētu. Zefirīt, tev nevajadzēja nopirkt lietas nometnei? Jā, tūlīt tās paņemšu. Man patīk šī sienas krāsa. Kā to sauc? Man šķiet, ka tā ir rozā krāsa. Pabeidzu! Lieliski varavīksne, Keita! Tas maksās vienu monētu. Kur ir Zefirīte? Vai viens no viņas uzdevumiem bija banānu kutināšana? Gribējām zināt, vai tu paveiksi savu uzdevumu. Būtu jauki, ja mēs varētu sākt bērnu dārza nometni. Piedodiet, tūlīt ķeršos pie darba. Dzirdēji par mandelēm, kas sevi abēra ar spīdumiem? Trakie rieksti! Paldies, bet vai joki man palīdzēs atcerēties manus uzdevumus? Droši vien nē. Es bieži daudz ko aizmirstu. Tas nav nekas slikts. Dažreiz izmantoju magnētus, lai atcerētos lietas. Katrs nozīmē kaut ko citu, es tos piestiprinu pie sevis un gatavs. Bet es neesmu veidota no metāla. Nē, bet tu vari izmantot uzlīmes. Uzlīmē uzlīmes sev uz rokas un noņem to, kad es paveikosi uzdevumu. Labi, paldies, lācēni leduskapi. Nespied mani tik stipri. Uzdevumi ir paveikti. Mēs zinājām, ka tev tas izdosies. Tā ir telts? Jā, diendusa teltī būs lieliska. Varavīksne Keita grib izstāstīt kādu nometnes stāstu. Reiz senos laikos dzīvoja violets pingvīns, kurš varēja sacerēt pantiņus. Viņa sauca Vista. Nē, viņa sauca varavīksnes stars un viņam patik spēlēt. Es dzirdēju pareizi. Jā. Dejojam. Jā. Jā.
uz redzīju! Tulkoja Krista Sīle, teksta lasīja Dita Lūriņa, ieskaņot skaņu studijā Marana Productions.